Vēl pirms nepilna gada toreizējais valsts prezidents Egils Levits darba vizītē Palestīnā tikās ar Palestīnas pašpārvaldes prezidentu Mahmūdu Abbasu viņa rezidencē Rāmallā rietumkrasta teritorijā. Kā tolaik ziņoja Palestīnas oficiālā ziņoaģentūra, kopīgās preses konferences laikā Abbas aicināja Eiropas Savienību nesadarboties ar tādām Izraēlas valdībām, kuras neatzīst divu valstu risinājumu un nenosoda terorismu un vardarbību. Latvijas un Palestīnas politiskais dialogs līdz šim bija visai aktīvs. Divpusējo politisko konsultāciju ietvarā pagājušajā nedēļā Latviju apmeklēja Palestīnas ārlietu ministra vietniece Eiropas jautājumos Amala Džadu. Viņa gan tikās ar ierēģiem un diplomātiem ārlietu ministrijā, kur sniedz arī intervijas, gan parlamentā piedalījās sanāksmē ar vairākiem Saeimas deputātiem no dažādām frakcijām. Taču tagad īpašu atsevišķu politiķu un mediju uzmanību izraisīja palestīniešu amatpersonas vizīte veselības ministrijā. Ministrs Hosams Abu Merī no Jaunās vienotības vēl pirms dažām nedēļām bija Saeimas deputātu grupas Palestīniešu Nacionālās padomes atbalstam vadītājs. Apvienotais saraksts šonedēļ uz šo tikšanos reaģēja, iesniedzot Saeimā pieprasījumu par Palestīnas iedzīvotāju plānoto nodarbinātību un studiju iespējām Latvijā. Pamatojums Veselības ministrijas relīzē tika minēts, ka Abu Merī aicināja Palestīnas iedzīvotāju studēt medicīnu Latvijā. Opozīcijā nesen nonākusi apvienība, nu vēlas uzzināt, vai pirms tam ministrs ir konsultējies ar Latvijas drošības iestādēm. Viņi paprasa, ņemot vērā, ka es esmu pēc izcelsmes arabs, kas šajā gadījumā laikam izrādās man pasliktu. Un viņi gribēja satikties, un protams, ka veselības ministri, nu ko mēs varam sarunāt ar viņu, nu nebija tāds īpaši plānot programmu, kaut kādu parakstītu vai sadarbību vai tam līdzīgi. Protams, zinot, kad es biju 93. Gada mācos medicīnas akadēmijā, mums bija līdzi arī studenti palestinieši, arī no tā puse, kuri mācies ar mani medicīnas akadēmijā un aizbrauc prom uz Imarātos vai atpakaļ uz Palestīnu un tā tālāk. Tāpēc, protams, mēs parunājam par to, ka pie mums ir ļoti labas izglītības, īpaši veselības jomā, un mums ir Latvijā daudz ārzemju studenti, un nu, viens no sadarbības tas varētu būt, ka studenti var mācīties pie mums. Tas arī viss. Abu Merī bija iniciators deputātu grupu Palestīniešu Nacionālās padomes atbalstam izveidē gan šajā, gan 12. Saeimā. Taču pēc Hamas teroristiskā grupējuma koordinētā uzbrukuma Izraēlē no Gazas joslas deputātu grupā atlikušie Jaunās vienotības pārstāvi to atstāja. Pieredzējušies frakcijas pārstāvis, Nacionālās drošības komisijas vadītājs Ainars Latkovskis frakcijā pārnāto kolēģi pozīciju skaidro šādi. Uzbrukums ir tīpaši civiliedzīvotājiem, nevis tikai kontrolu posteņiem vai militārajām bāzēm, kas atradās tiešā Gazas sektora tūmā aiz robežas, aiz nocietinājumiem, aiz sienas. Nav bijis nosodījums. Un ja nav tādu nosodījumu, mēs uzskatījām, ka mūsu cilvēki nevar atrasties šai sadarbības grupā. Vienkārši, ja neizskan nosodījums, nu kas tas ir? Atvainojiet. Tā nevar būt. Šāda veida uzbrukumu nenosodīt mums nekāda veida atbalsta. Līdz ar to tādai grupai nebūs Palestīnas pašpārvaldei, ja viņi nevērsīsies skaidri par tiem, kas ir īstenējušas nežēlīgos terora aktus. Nekā. Grupas sastāvā ir palikuši 4 progresīvo deputāti, taču tās darbība kopš pirmdienas ir apturēta līdz brīdim, kamēr Palestīniešu Nacionālā padome nebūs skaidri paudusi savu nosodījumu teroristiskās grupas Hamas uzbrukumam Izraēlai. Grupas dalībnieks, aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Atis Švinka, bija starp tiem deputātiem, kas pagājušajā nedēļā tikās ar Palestīnas ministra vietnieci Džadu. Mēs, protams, apzinoties, jo cilvēki bieži sajauc kopā visu jautājumu – Hamas, Hezbollah, Fatah, Gazas josla vai rietumkrasts, kā veidojās, un arī kas ir vispār Palestīnas iedzīvotāji. Ar Gazas sektoru nekāda sakara nav, jo mēs saprotam, ka valdošais režīms un ir Hamas Gazas sektorā, un, protams, visas aktivitātes, kas ir ar demokrātiskiem spēkiem, kas ir Palestīnas rietumkrastā. Un mēs, protams, gaidījām, ka varbūt Palestīnas Nacionālā padome nāks ar savu paziņojumu. Mūsu cerība bija, ka tomēr versijas šo paziņojums būs uz terorismu nosodīšanu, uz vardarbības nosodīšanu. Tomēr no palestīniešu pašpārvaldes par Hamas līdz šim ir klusums. Ārlietu ministrijas politiskais direktors Andrejs Viļamsons stāsta, kā arī ar interesi skatījies, ko Twitterī jeb sociālajā tīklā X par Hamas teroraktiem teiks nu pat Rīgā uzņemtā Palestīnas amatpersona. Dažas dienas Džadu profilā bijis klusums, bet tad parādījās pārmetumi Izraēlai un arī starptautiskajai sabiedrībai par gaisa uzbrukumajiem mērķiem Gazas joslā, taču ne vārda par Hamas teroristu pastrādātajām zvērībām Izraēlā. Viens izskaidrojums, ir, nu, kas ir arī populārs medijos, ir,
ka Hamas ir tik populārs Palestīnā, ka Abas un palestīniešu pašpārvalde nevar atļauties to nosūtīt, jo citādīgi kas ir tautas niknums ir tīpaši pašreizējā momentā, varbūt, kur tauta ir varbūt ar Hamas. Kaut kā daļa tautas ir ar Hamas, daļa tautas nav. Ka viņš, nu, teiksim, palestīniešu pašpārvaldē ir riskanti nostāties skaidri pret Hamas. Saime ceturtdien pieņēma ārlietu komisijas izstrādāto rezolūciju par atbalstu Izraēlai, kurā tika nosodīts Hamas un norādīts, ka teroristisko grupu jau ilgstoši finansē Irāna. Palestīnas vārds paziņojumā netika pieminēts vispār. Ārlietu komisijas vadītājs Rihards Kols skaidro, ka tas bijis apzināts lēmums, jo aicinājums palestīniešu nacionālajai padomē norobežoties no Hamas iecerēt sacenšķā paziņojumā. Protams, tas aicinājums ir tai nosodīt Hamas rīcību, bet nu, pašlaik mēs redzam, ka arī Rietumkrasta pašpārvaldes prezidents Mahmuds Abbas pirmā retorika, kas ir bijusi no viņa puses, ir atbalstoša Hamas rīcībai. Otra lieta, es, protams, nezinu, vai tas notiks vai nenotiks, bet plānotā vizīte uz Maskavu, nu, tas pa kaut kādu lieki veik kaut kādus secinājumus no tā visa. Tikmēr ārlietu ministrijas pārstāvis Viljamsons piekrīt, ka Latvijai kopā ar citiem Eiropas Savienības partneriem būs jāanalizē Palestīnas pašpārvaldes darbība, taču visticamāk, ka vienīgais Eiropas sarunu partneris Palestīnā viņi paliks arī tur. Mēs, es domāju, Eiropas Savienība, vai mēs atgriezīsimies pie kaut kādām sadarbības, attīstības sadarbības programmām, kur Eiropas Savienības nauda tiks ieguldīta kaut kādos attīstības projektos, skolu celtniecībās. To man grūti pateikt šobrīd. Es domāju, tas būs kaut kādu tuvāko mēnešu jautājums. Jebkurā gadījumā mums vajadzēs kaut kādu sarunu partneri, lai saprastu arī viņu viedokli, jo Eiropas Savienībai arī kopā ar to Austrumu reģionu valstīm vajadzēs tomēr virzīt to procesu, ko mēs saucam par to Austrumu miera procesu, lai tā procesa rezultātā, nu, palestīnieši nokļūtu pie savas valsts.